Dzeloņdrāšu žoks un prettanku barjeras Polija nostiprina savu robežu ar Krievijas Kaļiņingradas apgabalu. Kopš Krievijas atkārtotā iebrukuma Ukrainā, kā arī atminoties migrācijas krīzi no Baltkrievijas, Polija pastiprināti pievērsusi uzmanību aizsardzībai. Uz Polijas robežu ar Kaļiņingradas apgabalu devās Gints Amoliņš un operators Ivo Žepickis. Polijas Republika, Lietuvas Republika un Krievijas Federācija. Uz granīta kolonas uzrakstīti trīs kaimiņvalstu nosaukumi. Šeit atrodas Polijas un Lietuvas robeža ar Kaļiņingradas apgabalu, kuram kopš Krievijas atkārtotā iebrukuma Ukrainā bijusi pievērsta pastiprināta uzmanība. Šis staps iezīmē vietu, kur krustojas trīs valstu – Polijas, Lietuvas un Krievijas Kaļiņingradas apgabala robeža. Un Polija pat labam īpaši uzmanību pievērsus arī savas robežas nostiprināšanai ar Kaļiņingradas apgabalu, kas stiepjas 200 km garumā tajā virzienā. Polija novembrī sāka būvēt dzeloņdrātu žogu uz robežas ar Kaļiņingradas apgabalu. Darbus uzrauga robežsardze, bet fiziski žogu uzstāda armija. Un ne tikai žogu. Februārī uz robežas ar Kaļiņingradu tika uzstādīta pirmā prettanku barjera, paziņoja Polijas aizsardzības ministrs Marijušs Blaščaks. Viņš to nosauca par preventīvu drošības pasākumu, daļu no aizsardzības un atturēšanas stratēģijas. Vakar Polijas aizsardzības ministrs paziņoja, ka netālu no Kaļiņingradas apgabala tiks izvietots arī daudzlādiņu reaktīvās iekārtas HIMARS. Pierobežā ar Kaļiņingradu Latvijas televīzija kopā ar Polijas robežsargiem devās uz vietu, kur nesen uzbūvēts vēl viens robežas žoga posms. Gar robežu uzstādīti novērošanas torņi, no kuriem var uzraudzīt, kāda ir situācija un vai nav manāms, kas aizdomīgs. Pēdējos mēnešos Polija intensīvi sākus būvēt šādu te žogu savas robežas ar Krieviju ar Kaļiņingradu. Žogs ir 2,5 metrus augsts un 3 metrus plats. Ar Kaļiņingradas apgabalu robežojas Polijas Varmijas Mazūrijas vojevodiste un šeit tiekamies ar šīs robežsardzes nodaļas pārstāvjiem. Robežsardzes primārais uzdevums ir novērst nelegālo imigrāciju. Pērn no Kaļiņingradas bijuši 11 nelegālās robežas šķērsošanas gadījumi, šogad viens. Nav daudz, taču atceroties vēl salīdzinoši neseno pieredzi ar migrācijas plūsmām no Baltkrievijas, Polija žogu būvēšanu raksturo kā preventīvu nepieciešamību. Mums vienmēr jābūt gataviem aizsargāt ne tikai Polijas Republikas, bet arī visas Eiropas Savienības un Eiropas valstu teritoriju. Tāpēc tas ir papildus elements, kas mums kalpos Eiropas Savienības ārējās robežas aizsardzībā. Robežsargi stāsta, ka robežas uzraudzība aktīvi sadarbojas arī ar vietējiem iedzīvotājiem. Funkcionārušies Varmijas-Mazurskīgo ģau strāži graniči nācauģības pūpracujums ludnošķom pši graničnih terēnu. Varmijas-Mazūrijas vojevodistas robežsardzes darbinieki ikdienā sadarbojas ar pierobežas iedzīvotājiem. Kad dodas patruļā un apmeklē šos cilvēkus, tad pārunā ar viņiem, vai jūtas droši vai viss kārtībā. Ja pierobežas iedzīvotāji redz ko aizdomīgu, tad, protams, viņi mums zvana, mēs reaģējam un atbraucam. Sadarbība ar cilvēkiem, aprīkojums un robežsargu uzmanība ļauj Polijas robežai būt drošai. Pirmkārt, funkcionāra straža graničnej pozvala, že granica Polska jest bezpečná. Krievijas izvērstā kara dēļ Ukrainā ir nelielas bailes atzīst pie Kaļiņingradas robežas dzīvojošs vīrietis, kurš jau gatavo malku nākamajai ziemai. Bet pagaidām viss ir mierīgi, arī migrācijas ziņā. Robeža ir tur. Tur tādi balti stabiņi. Tagad mēs, poļi, Polijas karavīri, norobežoja un pagaidām visi mierīgi. Nav bijušas tādas situācijas, ka kāds te atnāktu, ka būtu kaut kādas darbības vai tiktu izteikti draudi. Nekas tāds nav bijis. Pagaidām visi ir mierīgi. Ne tikai uz robežas ar Krievijas Kaļiņingradu, Polija jau pērn veica robežas nostiprināšanu vairākos posmos uz robežas arī ar Baltkrieviju. Gints Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Polijas un Krievijas Kaļiņingradas apgabala robežas.